Klātesot galvenajiem investoram, apvienoto Arābu Emirātu ministriem, atsevišķiem saimas deputātiem, tās augtajiem influenceriem un citiem uzaicinātajiem, pirms nedēļas tika prezentēta vīzija par Daugavas krastmalas apbūvi Rīgā, Andrejsalas apkārtnē. Kompānijas Eagle Hills vadītājs Muhameds Ali Alabars sola projektā Rīga Waterfront ieguldīt 3 miljārdus eiro, celt dzīvokļus, viesnīcas un ne tikai. Rīgas pasažieru ostas terminālī tagad ierīkots projekta prezentācijas birojs. Tajā var apskatīt visa kvartāla maketu un dzīvokļu paraugus. Jo šogad tiks uzsākt būvniecība pirmajām četrām ēkām, kuras... Lai gan Rīga Waterfront apbūves vīziju pavada vēl nepieredzēta reklāmas kampaņa, projekts kopumā vēl ir pazaļš, jo atbildīgajās iestādēs par to zina gaužām maz. Oficiāli Rīga Waterfront koncepcija Rīgas pašvaldībā iesniegta nav. Ja risinājumi būtiski atšķirsies no spēkā esošā Andrejsalas plānojuma, visdrīzāk būs jāizstrādā jauns detālplānojums, atbildēja Rīgas domē. Tas ir labi, ka tiek attīstīta krastmala, jo Rīga nav tikusi savu krastmalu galā jau vairāk kā 100 gadus, kopš likvidēja tirgu. No otras puses, kā atzīmē arhitekts, projekts paredz ļoti blīvu apbūvi. Un arhitektiem tā labi jāsabalansē ar vecrīgas ainā un jāpiedomā par transporta infrastruktūru. Bet ir tik liela cilvēka skaita, viņi visi ar jahtām nebrauks, tur šiem brūs kā jūtas ko citu transportu. Tās vizualizācijas ir tramvajas iekšā, kas iespējams, ka ir kaut bija saruna ar Rīgas domu, iespējams, ka ne, kādā veidā transportu nodrošināt. Bet mašīnas noteikti nebija vismaz, un tad tajā vietā tur jau stāvētam īsti nav vietas. Tagad tas varētu būt kaut kas tāds, kas varētu radīt kaut kādas problēmas arī apkārtējā vidē, ja tiec projekts realizējās. Rīga Waterfront rakstiski atbildē skaidro, ka projekta pirmā fāze paredzēta tuvāk eksporta ielai, kur jau ir savienojumi ar pilsētas infrastruktūru. Pirmo ēku domā pabeigt 27. Gadā, viss projekts var prasīt 10-15 gadus. Aizņemties naudu projektam paredzēts minimāli. Projektā Rīga Waterfront lielākais akcionārs un naudas devējs ir Alabars, savukārt viņa Latvijas partneri piedalās ar zemi. Teritorijas īpašnieks NI Holdings pastarpināti pieder Andris Čēlis un Ainārs Šleser ģimenes locekļiem, kā arī Rietumbankas akcionāram Leonīdam Esterkinam. Izskatās, ka Rīga Waterfront projekta attīstītāji nolēmuši atjaunot faktiski jau iznīkušo uzturēšanās atļauju tirdzniecību. Potenciālajiem dzīvokļu pircējiem apmaiņā pret vismaz 250 tūkstošiem eiro tiek solīta uzturēšanās atļauja Eiropas Savienībā. Ar iespēju kļūt par Latvijas un Eiropas Savienības rezidentiem, investori tiek vilināti gan projekta mājaslapā, gan ziņu portālos arābu valodā, gan sociālajos tīklos, piemēram, uzrunājot eģiptiešus. Zinu, ka ir paredzētas ļoti nopietnas investīcijas, apjoma ziņā vairāk miljārdi, bet, protams, ka viennozīmīgi, ka tas nekādā veidā negarantē tiesības uzturēties Latvijā. Iekšlietu ministrs Kozlovskis pauž, ka visas personas, kas grib iegūt uzturēšanās atļaujas, tiek rūpīgi pārbaudītas, un šī projekta investoru portfeli, ja tik tālu nonāks, arī vajadzēs detalizēt izvērtēt. Tas nevarētu būt kā mērķis investējot, tad jūs varēsiet iegūt brīvu iespēju pārvietoties Schengen zonā. Nu, šodien to ļoti rūpīgi vērtē arī ne tikai Latvija, bet kopumā teiksim, dalībvalsts. Nauda ir, vīzija ir tagad... Jāatgādina, ka saimas deputāts Šlesers savulaik bija viens no uzturēšanās atļauju programmas iniciatoriem. Visvairāk atļauju nopirka Krievijas pilsoņi. Pēc Krievijas iebrukumiem Ukrainā gan 14. Gan 22. Gadā programmā ievies ierobežojumus un tā pakāpeniski gāja uz galu. Pērnu uzturēšanās atļaujai pieteicās tikai 27 investori, salīdzinot ar 2250 pirms 10 gadiem. Es vēlreiz atbildēju. Ja ir pilsoņi no citām pasaules valstīm, turīgi cilvēki, un ja kāds iegādāja šeit īpašumu, iegulda biznesā vai arī strādā kādā uzņēmumā, Latvijas likums paredz, ka viņš var pieprasīt uzturēšanas atļauju. Vai viņi to darīs vai nedarīs, man ir grūti pateikt. Uz jautājumu, vai ārzemnieki ir Rīga Waterfront projekta pamata auditorija, Šlesers atbild, ka vismaz puse būs vietējie pircēji. Nu, tas, ko es varu apliecināt, ka bēgļi no karazonām, no Sīrijas, no Irākas un citām tāda veida valstīm uz šajien nebrauks. Paldies Dievam. Liela daļa būs vietējie cilvēki, kas tur dzīvos un kas arī gribēs arī pavadīt pēc iespējas vairāk laika šajā sakārtotajā vietā.
Rīga Waterfront rakstiski atbildē uzsver, ka neparedz uzturēšanās atļaujas kā galveno dzīvokļu pārdošanas dzinuli. Biznesa plāns tik vērienīgai Daugavmalas apbūvei nav izprotams. Nekustamo īpašumu kompānijas Arko Real Estate vadītājs Aigars Šmits izteicies, ka tik lielas investīcijas Latvijā atpelnīt nav iespējams. Viņš pieņem, ka dzīvokļi Rīga Waterfront varētu maksāt ap 4000 eiro kvadrātmetrā, bet šajā cenu kategorijā Rīgas centra dzīvokļu segmentā pērn bijuši vien 25 darījumi, taču Alabars iecerējis 8000 mājokļu. Skaidrs, ka Eagle Hills rūpīgi novērtē tirgus situāciju un uzstādījumus. Šādi projekti prasa pievērst uzmanību vietējā tirgus piedāvājumam un pieprasījumam. Šī analīze noteiks Rīga Waterfront attīstības tempus. Rīga Waterfront projektam līdzīgs jau vairākus gadus to Belgradā, kur projekts izsauc iedzīvotāju protestus. Well, in my opinion, it is the cancer. Pēc manām domām, tas ir vēzis, kas saēd Belgradu. Viņi ignorēja visu arhitektūras labo praksi pilsētu plānošanu. Sliktākais, ka parlamentā pieņēma īpašu likumu par Belgrade Waterfront, kas pateica, ka šādas augstas celtnes un citas lietas ir sabiedrības interesēs. Serbu žurnālists stāsta, ka Serbijas valdība projektā ieguldījusi zemi un izbūvējusi infrastruktūru, un lai arī nav precīzi zināms, cik tieši investējusi, nodokļu maksātājiem projekts izmaksājis vairāk nekā privātiem investoram. Rīgā pagaidām starp Alabaru un mēru Vilni Ķirsi parakstīt tikai saprašanās memorands. Tajā pašvaldība apņemas pielikt maksimāls pulls operatīvai būvniecības ieceru saskaņošanai, piemērojot zaļā koridora principu. Attīstītājs arī sagaida, ka pašvaldība veicinās publiskās infrastruktūras izbūvi.